Ziemas sesijā Eiropas lietu komisijai būtībā bija trīs tādi galvenie akcenti, kam mēs pievērsam uzmanību un kas ir savā starpā ļoti saistīti. Tas ir sarunas par Eiropas Savienības daudzgadu budžetu, tas ir diskusijas par Eiropas Savienības jaunās fiskālās disciplīnas līguma parakstīšanu un īstenošanu, un trešais ir par trīs Baltijas valstu sadarbību. Un šīs trīs lietas ir cieši savā starpā saistītas. Lai pārstāvētu un aizstāvētu Latvijas intereses nākamā perioda Eiropas Savienības daudzgadu budžetā, panāktu gan lielākas tiešmaksājumus mūsu lauksaimniekiem, gan vismaz tāda paša līmeņa kohēzijas politikas maksājumus. Arī es personīgi esmu ļoti daudz diskutējusi gan ar citu Eiropas Savienības dalību valstu vēstniekiem šai Latvijā, bet jo īpaši nozīmīgs bija vizītes Briselē un Berlīnē un Kopenhāgenā, kur runājot ar Eiropas komisijas komisāriem, Eiropas parlamenta atbildīgo komisiju vadītājiem un pārstāvjiem, un piemēram Vācijas, piemēram Dānijas Eiropas lietu komisiju, viņu parlamentos vadītājiem, mēs argumentējam, kādēļ Latvijai nedrīkst tik samazināt kohēzijas politikas finansējums, un kādēļ Latvijas zemnieki nedrīkst saņemt ievērojami mazākus lauksaimniecības tiešmaksājumus. Mēs redzam, ka šīs sarunas, kas visticamāk turpināsies vismaz līdz 2012. Gada beigām, jau parādās tādi pirmie pozitīvie signāli. Daudz dalību valsts ir sadzirdējuši mūs, ir izpratiši mūsu argumentus un ir minējuši, ka patiešām izprot mūsu problēmu. Līdz ar to arī, piemēram, no Vācijas mēs parlamenta lauksaimniecības komisijas vadītāji un viņiem pārstāvjiem dzirdējām konkrētu pozīciju, ka tikas aizstāvētas un Latvijas interesi saņemt lielākus tiešmaksājumus. Tāpat tās arī citās sarunās mēs esam dzirdējuši atbalstu Latvijas pozīcijai par kohēzijas politiku. Šais argumentos ļoti nozīmīga loma ir Latvijas līdz šim īstenotajai atbildīgai fiskālais disciplīnas politikai. Mums spēja konsolidēt budžetu iepriekšējos krīzes gados, kas patiešām ir bijis ļoti atbildīga politika, un tas palīdz argumentējot par to, ka Latvija būtībā ir pelnījusi arī atbilstošu novērtējumu, saņemot lielāku finansējumu nākamā perioda Eiropas Savienības budžetā. Un tādēļ arī esam pievērsuši tam lielu uzmanību. Mēs esam rīkojuši divas diskusijas par šiem jautājumiem. Tā skaitā Saeimā pavisam nesen bija starptautiskā konference, kurā piedalījās Lietuvas, Igaunijas, Polijas, Eiropas lietu komisiju vadītāji, piedalījās arī pārstāvji no Eiropas parlamenta. Un šīs lietas, liekot kopā mūsu izredzes, pirmkārt panākt lielāku Eiropas Savienības finansējumu nākamā periodā pieaug, un otrkārt arī, protams, ja mēs paši būsim fiskāli atbildīgāki un nepieļausim turpmāk vairs pārliecīgus tēriņus ekonomikas augšupejas fāzē, arī mūsu valsts kopumā pati par sevi būs stabilākā situācijā un būsim lielākā drošība arī mūsu iedzīvotāji. Un tam tādēļ arī pievērsām šo trešo aspektu, ko minēju no paša sākuma, trīs Baltijas valstu parlamentāriešu sadarbībai. Tātad ir ļoti svarīga šai kontekstā arī trīs Baltijas valstu parlamentāriešu sadarbība, jo kopā, piemēram, trīs valsts aizstāvot savus nepieciešamības lauksaimniecības maksājumiem un kohēzijas politikai, mēs esam vēl skaļāka un stiprāka balss Eiropas Savienības kontekstā. Tādēļ es arī esmu personīgi uzrunājusi savus kolēģus no Lietuvas un Igaunijas parlamentiem. Mēs prezentējām arī Latvijas zinātnieku projektu par zinātnieku sadarbību trīs valstīs, savukārt, lai piesaistītu zinātnes finansējumu, kā arī jau nākamnedēļ ir plānota tikšanās Tallinā ar Lietuvas un Igaunijas lauksaimniecības komisiju vadītājiem, tā skaitā, lai kopīgu deklarāciju parakstītu un izstrādātu par šiem jautājumiem. Tātad daudzgadu budžets, fiskālā disciplīna un trīs Baltijas valsts sadarbība ir tas ceļš, kā mēs šobrīd cīnāmies par lielāku attīstības finansējumu Latvijai nākamā periodā.